Re, viss ēters ir te! Ar smagas kaujas rīt Ukrainas austrumos un dienvidos, Ukrainas galvaspilsēta Kijevā pada salīdzinoši mierīgas dienas un ļoti piesardzīgi gatavojas arī Ukrainas neatkarības dienai, kas būs jau nākamnedēļ. Šajā mirklī mums pievienojas panorāmai mūsu kolēģi Ina Strazdiņa, kur viņa atrodas kopā ar operātoru Aigaru Kavaļevski. Labvakar, Ina! Kā tiek vērtēta šobrīd drošības situācija Kijevā? Jā, šobrīd Kijevā ir salīdzinoši mierīgi, jo ir arī ļoti siltas un karstas dienas gluži tāpat kā Latvijā. Un jāteic, ka atmosfēra ir ļoti citāda nekā šeit bija pirms mēneša vai diviem. Cilvēki ir ielās, ielu kafēnīcas strādā, ielu tirgotājs strādā, veikali ir vaļā. Ir tiešām pilnīgi cita gaisotne. Šeit blokpostenis, kurš agrāk bija ļoti stingrs, ir tāds brīvāks. Šobrīd, protams, iebraucot Kijevā, ir vairāki blokposteņi, kuros lūdz arī uzrādīt dokumentus. Mums arī tā bija, bet tiešām šeit Kijevas sirdī, Maidena laukumā, šī atmosfēra ir pavisam tāda vasarīga un ir pat grūti nojaušams. Brīžiem mēs savā starpā runājām, ka ir pat grūti nojaušams, ka ir kara situācija, bet tomēr par to ik pa laikam tiek atgādināts. Un, piemēram, pat tai publiskās ēstuvēs cilvēkiem pusdienojot atskan paziņojumi, ka trauksmes gadījumā ir jāsteidz uz patvērtnēm un tiek cilvēki informēti, kur tas ir, kur tas atrodas. Un arī katru nakti tomēr šeit Kijevā ir gaisa trauksmes. Mēs arī paši dzirdējām vienu vai vairākas reizes kā kur reizi, bet tas ir un tas kārtēju reizi atgādina, lai arī Kijevā ir tālāk no frontes līnijām geogrāfiski, tomēr tā nav joprojām pasargāta arī no Krievijas raķešu uzbrukumiem vai no pilsētas virzienā vai tās apkārtnē. Ilze? Jā, Ina, jau nākamnedēļ, 24. augustā, Ukrainā būs neatkarības diena. Vai ir kas zināms šobrīd par to, kā tā tiks aizvadīta šajā gadā? Jā, šoreiz Ukrainas neatkarības diena būs citāda. Ir pat labam diezgan maz informācijas, kā tā varētu aizritēt. Tas ir drošības apsvērumu dēļ, bet tas, kas ir zināms, ka šī diena nebūs brīvdiena, kā citās reizēs tā būs vienkārši darba diena, arī bankas strādās, tātad cilvēkiem būs jāiet uz darbu. Un tas viss ir tādēļ, ka pirmkārt ir kara situācija, un otrkārt arī, lai tiešām rūpētos par cilvēku drošību. Un kā paši kievieši, piemēram, šeit saka, ka nebūs militārās parādes, protams, jo visa kara tehnika taču ir frontes līnijās. Bet, protams, būs valstu vadītāju uzrunas televīzijas tiešraidēs, protams, prezidents Zelenskis noteikti uzrunās savus cilvēkus. Un jāteic, ka tomēr ir bažas par to, kāda varētu būt Krievijas reakcija šajā Ukrainā ļoti īpašajā dienā. Un mēs šodien bijām pilsētā, kas atrodas apmēram stundas braucienā no Kijevas Makarvā, kur cilvēki sacīja, ka viņi zin, ka pie Baltkrievijas robežas tiek savilkt Krievijas kara tehnika un ir bažas, ka varētu būt kādi īpaši Krievijas sveicieni pēdiņās Ukrainai šajā nozīmīgajā dienā. Bet nu raudzīsim, kā tā tiks šeit aizvadīta. Ilze.